Sveiki! Mums ir ļoti, ļoti tumšas, es papīdīšu to, ļoti, ļoti tumšas ziņas. Kā tas tagad ir liktē? Latvijā laikam tagad ir atkal pavēlēta, obligāta masku valkāšana. Sabiedriskā transportā. Es dzīvoju vienā valstī, kur obligāta masku valkāšana bija sabiedriskā transportā sākumā. Tad bija pārtikas veikalos. Šobrīd tā situācija Vīnē, Austrijā ir tik absurda, ka cilvēkiem galvas griežās. Es arī apgalvošu, ka ja jūs esat vai tu esi kaut kādā medicīniskā laukā un tu mēģini pārliecināt mani vai citus, ka masku valkāšana ir veselīga, tad lūdzu, ja, izpostējiet lūdzu kaut kādus pierādījumus, jo kad meklē, atrod pārsvarā, tur atrod ārkārtīgi daudz studiju, cik tā masku valkāšana ir kaitīga un man vakardien atnāca ziņa, jo es esmu iesaistījies medicīnisko cilvēktiesību kustībā Austrijā, kā arī Vācijā, kad ceturtais bērns ir miris skolas autobusā. Sveiki, Ilze, es tagad izlasīšu manu vēstuli, ko es esmu aizrakstījis šodien katrai ministra kabineta amatpersonai, ieskaitot Ilzei Viņķelei. Es zinu, ka Ilze skatās manus laivas. Ilze, es tevi cienu. Es gribēju teikt, es tevi mīlu. Tu esi tā labākā, tu esi feina. Tiešām, tur par to DJ būšanu izliek ārā. That was a great beat. It was a good beat. It was a unc, unc, unc. It was great. Awesome. Yeah. Vidējais pirksts, jā, pret sabiedrību. Pret apspiešanu. Jā, pret medicīnisko diktatūru. Pār cilvēktiesībām. Par vecāku individu cilvēktiesībām. Es savu vēstulīti izlasīšu. Un tad gaidīšu komentārus. Paldies par sirsniņu, vai cik jauki. Es pat teikšu, es personīgi masku nevilkšu sabiedriskā transportā. Es jau taisu vienu maskumentary. Mani it kā pieķēra Austrijā. Es apsūdzēju tos cilvēkus, kas man pieķēra. Es apsūdzēju tos policistus, kas mani it kā apstādināja dēļ administratīva pārkāpuma. Es apsūdzēju arī veselības ministru personīgi un Sebastian Kurz, kurš ir chancellor, es esmu, kas tas ir. Apsūdzēju viņus tiesā. Ja? Tagad to noraida, lā, sēž un tiesājos. Negrib tā darīt Latvijā, bet es personīgi braukšu ar sabiedriskiem transporta līdzekļiem bez maskas. To es lēmju, jo mana dzīve ir liela daļa. No manas dzīves un manas dvēseles ir veltīta sargāt mūsu mazmazbērnu paudzi, sargāt mūsu mazmazbērnu labklājību, mūsu mazmazbērnu. Un viņu maz bērnu. Nu, man ir diezgan liela publika. Paldies, ka man skatās. Man dod īkšķīšus. Paldies. Ja? To the people that are going to be listening, this is not going to be in English. Un das wird jetzt auch nicht auf Deutsch sein. Šis būs latviešu valodā. Latviešiem Latvijā. Tagad mēs dzīvojam Latvijā. Viss kārtībā. Paldies Dievam, ka mana meita var iet skolā bez maskas. Normālā skolā. Man čatos lūdzu raksta cilvēki, jo es esmu iesaistījies Austrijas un Vācijas medicīnisko cilvēku tiesību kustībās. Man raksta, vai viņiem nevajadzētu vākties uz Latviju. Es nejokojos. Te iet runa par tūkstošām ģimeņu. Ja? Personīgi es nepazīstu tūkstošām ģimeņu, varbūt es pazīstu, bet te iet runa, ka man ir nāk tūkstošām čatos, bet prasa. Tiešām nav bērniem jāvelk maskas Latvijā. Pagaid, kā tur ir cilvēkiem, kas nerunā latviski?
ir valodas kursi. Ja es tikai māku angliski un vāciski, vai es varu dzīvot Latvijā? Cik maksā dzīvokli īrēt? Uz, teiksim, uz gadu viņu atvākšos ar manu ģimeni. Es nejokojos. Teiksim, man sirds sāp šobrīd. Tiešām man sirds sāp. Kā lūdzu var būt? Un lūdzu kādam, kāds izskaidro man, kurš lēma, kurš mūsu Latvijas valsts politikā ir par obligāto masku valkāšanu, jo tie cilvēki ir jāizraida no varas. Obligāti viņi ir vai naīvi, tātad viņi domā, ka Covids ir kaut kāda pandēmija. Ja, to katrs, kas ir informējies, sen zina, ka tā nav. Ka mēs sastopamies ar pandēmistiem, nevis ar pandēmiju. Mēs sastopamies ar covidistiem, nevis ar covidu. Ja? Un ir ļoti, ļoti bīstama situācija. Es man vakar atnāca ziņa, ka tas bija 6 vai 7 gadīgi, vecs bērniņš mira. Mira. Skolas autobusā. Dēļ obligātās maskas. Rodās izsitumu uz sejas, jau rodās izsitumu uz sejas, kas notiekās lūdz mūsu plaušās. Es nesaprotu, kāpēc pasaulē šobrīd simtiem ārstu, desmitiem tūkstošu vācu ārstu un zinātnieku brīdina pasauli. Labi, es izlasīšu savu vēstulīti. Labi. Vispirms vēlos pateikties tev jums, es dažus valdībā pazīstu, es nezinu, nu, vai nu bija tev vai jums, vai šitā vienkārši atstāja kā tev jums. Ko tad man tev kaut kāds tāds backgroundiņš, es mēģināšu uztaisīt kaut cik pieņemamu. Estētisko arī piedzīvojumu, tagad tas ir, jā, nu labi, tas ir virs manas galvas, un tur kaut kādu bildīt. Vispirms vēlos pateikties tev jums personīgi par to, ka covidisms ir vieglāk Latviju skāris kā citas valstis. Brīnos, kā to varēja panākt. Tā ir taisnība. Latvija ir mazāka skarta, un dēļ tā, ka nav bijušas, nekad cilvēki nav vilkuši maskas. Lūdzu, es dzirdēju arī par visu distancēšanos, nu vienkārši nav, jā. Mēs esam pieklājīgi cilvēki, Rīga ir kļuvusi maz bišķiņ pieklājīgāk, tas ir viss ļoti labi. Bet covidisms, pandēmisms tiešām ir Latvijas skāris, mazāk nekā citas valstis, un tad var prasīt, vai dēļ tā, ka nav maskas valkātas, ir tie labie rezultāti. Labi. Ātri gribēju atsūtīt advokāta doktora Füllmicha video par apsūdzību pret Kristianu Drostenu, kuru apsūdz par tautas, tas ir vācu tautas, mānīšanu sakarā ar PCR testa spēju identificēt infekciju. Tagad tā, it kā tā spēlīte būtu tāda, ka tie cilvēki, kas nenoliedz pandēmiju, noliedz pandēmiju, jā, ir kaut kādi sazvērstības teoriķi un kaut kādi frīki, kaut kādi neinteliģenti, anti-inteliģenti pret zinātnes lūzeri, jā. Tas ir kā to apraksturo. Es tagad parādīšu doktoru Füllmichu. Conspiracy theorist without lockdown, mandatory face masks, social distancing and quarantine regulations serve to protect the world's population from corona? Or do these measures serve only to make people panic so that they believe without asking any questions that their lives are in danger, so that in the end the pharmaceutical and tech industries can generate huge profits from the sale of PCR tests, antigen and antibody tests and vaccines, as well as the harvesting of our genetic fingerprints. Labi. Iepazīstinu, arā kā šajā pusē laikam, iepazīstinu jūs ar tā ar doktoru Raineru
Füllmich, kas ir advokāts, kas šobrīd apsūdz Kristianu Drostenu par mānīšanu, par fraud, par crimes against humanity, sakarā ar PCR testa izplatīšanu, kā spējīgu identificēt infekciju. Mēs tagad 49 minūtes neklausīsimies. Bet he says that, and I quote, no serious scientist gives any validity to Ferguson's model. Okay, tas bija tas Ferguson's model. He points out with thinly veiled contempt, again I quote, it's important that you know most scientists don't accept that it, that is Ferguson's model, was even faintly right, but the government is still wedded to the model. Ferguson predicted 40,000 corona deaths in... Tur ir Jerry Spence, Gunning for Justice, es man liekas to grāmatu nopirkšu. Šis ir nopietns advokāts. Ja? Šis lūdzu nav kaut kāds joks. Atradīsim viņa mājaslapu, reka viņa mājaslapa. Šie cilvēki nejokojās. Ja? Viņi vienkārši nejokojās un ir angažēti. Mums palīdzēt izkulties no šitā Covid kulta fenomēna, kas izplašās pasaulē. Tā. Ja PCR testu uz pasaules skatuves atklāja, kā nespējīgu identificēt COVID-19 infekciju, tad visa pandēmija krīt un visās pasaules valstīs meklēs atbildīgos. Šodien ir 5. oktobris 2020. Gadā, pusi 5. To viņam būs jābeidz. Šodienas CDC, tas ir Center for Disease Control Amerikā, Coronavirus Disease 2019 COVID-19 Infection Fatality Ratio. Ja vispār varēs tevi identificēt kā inficētu, un tevi ir starp 0 un 19 gadiem, tu mirsi ar varbūtību 0,0003. Starp 24 gadiem 0,00302. Tas ir procentos būs 0,02%. Ja? Līdz 59 gadiem, ja tu esi inficēts, ja? Tad tev ir 0,005. Tas ir 0, tas ir pusprocentiņš. Ja? 70 plus 0,054. Tas ir 5,4%. Jāapskatās mirušo tabeles pārsvarā tie, kas pārsvarā ir, tad, ir vecuma caurmērs, tie, kas ir miruši ar vai dēļ Covid, kas ir arī svarīgi zināt, ir vecāki par the average life expectancy of the nation. Tas ir, viņi ir vecāki par caurmēru vecumu, ko var valstī sasniegt. Jūs noteikti, te, man ir diezgan daudz skatītāju, jūs noteikti var prasīt kaut kāds jautājumiņus, es nezinu, kā viņi. Es ļoti pateiktos, ja man kāds uzrakstītu kaut kādu messageiņu, jo tad es redzētu, kad tas darbojās. Ok, so te tāds linkiņš, ja? Teiksim, tie skaidri ir skaidri. Šī apsūdzība ar doktors Füllmich ir reāla. Ja doktors Füllmich pret Kristianu Drostenu uzvar, tad mūsu politiķiem Latvijā būs vainu jāsaka, ka viņi bija naīvi, vai viņi bija ļaunprātīgi manipulatīvi, tad viņi dosies uz cietumu, vai viņus apdraudēja. Man ir liels rūpes arī par to, ka mūsu politiķi ir apdraudēti, ka viņiem pasaka, ej, ko nu jūs tur, kas tā kā vienīgā valsts, kur ir zaļš, ja? It kā centās
nu, teikt, ka mēs taisīsim kaut kādu karantīnu šito izolāciju, kas arī, cik nu cilvēks es satiku, kas bija, kuriem ir izolācijas izņēmumi. Jā. Viss vienalga. Jā, te neiet runa par īstu medicīnisku pandēmiju. Diemžēl. Tas nenozīmē, ka cilvēki neslimo. Tas nenozīmē, ka cilvēki, ka tiem cilvēkiem, kuriem palīdzība ir vajadzīga, ka to nevajadzētu sniegt. Protams, ka jāsniedz pareizā un adekvātā palīdzība. Un tas ir arī diezgan liels noziegums, ja nesniedz pareizo palīdzību, ja neatļauj mūsu vecām ģimenēm atvadīties no saviem senioriem ar godu un ar cieņu, paturēt rociņas, izdziedāt pēdējo dziesmiņu, atvadīties, ja iestāstu lūdzu mazbērniem, ka viņi ir tik toksiski saviem vecvecākiem, ka viņi nedrīkst pat viņiem būt tuvumā. Tas psiholoģiskais iespaids ir briesmīgs. Covidisms ir jāaptur. Labi. Es esmu apmierināts, ka latviešu tauta ignorēja īslaicīgo pavēlu obligāti vilkt maskas. Bet vēlējos ar jums tevi sazināties un paveicāt, kā varētu atturēt tālākas pandēmijas turīcības Latvijā. Es tikko dabūju zināt, ka it kā ir šī rīcība ar obligātu masku valkāšanu sabiedriskās transportā. Tas nav sīkums. Obligāta maska. Viss veikalu un restorānu. Maiņa. Biznesu maiņa. Ja? No obligātām maskām uz obligātu izsekošanu, no obligātas izsekošanas uz kaut kādiem tracking appiem un čipiņiem pasē. Čipiņi pasē, nu vienalga, vai tas čips ir tev ielikts ķermenī vai nē, bet tad, kad nāk obligāta poti, ar obligātu poti var galināt, var sterilizēt, kā grib un par santīmiem. Un tas ir bīstami. Tur ir jāspēj mums, ja mēs gribam kā tautu pārdzīvot. Ja mēs gribam, ka pēc 100 gadiem vēl manu šito video kāds saprot un runā latviski, tad ir jāspēj kaitīgai un tautai nelabvēlīgai autoritātei teikt nē. Ir jāspēj pateikt pavēlēm nē. Nē. Nevilkšu pats masku, nelikšu bērnu maskā, kam dēļ, jo es nelaidīšu arī, lai mani izseko. Un nē, es neņemšu nekādu obligātu poti. Potējies lūdzu, kā tu pats vēlies. Jo apskaties paciņu, iešpricē, ko tu gribi špricēt. Špricējies, tā ir tā. Es špricējos, kā es vēlos. Jā? Pieaugušiem cilvēkiem ir pilnīgā cilvēktiesība. Izšķirties par savu ķermeņu integritāti un par medicīniskiem izvēlēties par saviem bērniem. Upsi, man meitiņu uzlika tādu. Šitādu, bet labi. No cilvēktiesību perspektīvas, taču masku valkāšanas pavēles nedrīkst sniegt no valsts līmeņa. Tā ir taisnība, nedrīkst nākt no augšas. Es esmu iesaistījies medicīnisko cilvēktiesību kustībā Austrijā, un man ir dota ziņa par 4. Bērnu, kas ir dēļ obligātās masku valkāšanas miris. Vecākiem liedz publiski izteikties dēļ kriminālu procesiem, bet tas noteikti arī nāk skaismā. Vāciešu cilvēktiesību atbalstītāju ārstu un zinātnieku komandas ieskaita. Piespiedīšu linkiņu. Šeit ir tas ausaparlamentārišie Corona und Untersuchungsausschuss. Es arī gribu pateikt Latvijas runājošiem cilvēkiem. Šie nav nekādi blakus stāvējoši bezdarbnieki. Ja, kur būs home ausschuss kontakt, kur pagaid man jāpapīja organizācija, varbūt es kaut ko piespiedīšu un atradīšu kaut ko. Tā ir tā organizācija,
no kuri lūdzu šitie vadītāji, hearings. Šī nav nekāds joks. Heiko Schönings, ārsts runā. Jā, te ir ļoti daudz Schönings, jo laikam viņš īslaicīgi bija cietumā. Te presa konferences ar Robert F. Kennedy arī. Labi. Vienkārši es jums gribu parādīt, ka, un jā, tas Hādičs, es gribēju viņu atrast, Mārtin Hādičs, ka nopietni, nopietni cilvēki, īsti zinātnieki, jā, profesors Suharīts Bhaktīs, jā, kaut viņam uzliks vienu faktu un ček virsū. Tas ir kaut kas neticams. 300 citāti. Viens no vislabinākajiem Vācijā virologiem. Tik labs profesors, ka stundas laikā, 4 stundu laikā, dažu stundu laikā, noklausoties viņa lekcijas online. Cilvēks saprot starpības starp pozitīvu testu, jā, infekciju un slimības gadījumu. Tas ir ļoti, ļoti labs profesors. Abi. Vienkārši gribu parādīt, ka tā nav slikta kompānija. Un te ir, jā. Es negribētu pretoties šitai Suharīt Bhakti zinātnieku komandai. Jā, es esmu vēl tagad to nospēlēt vai ne. Īkšķīši mīlestība. Paldies jums visiem par to. Ir jau 20 minūtes. Un te ir beļu ārsti. Open letter from medical doctors and health professionals to all Belgian authorities and all Belgian media. 5. septembrī. Ja tagad atrod, kur tie ir tie paraksti, tikken de open briefen, paga, 533, paga, augstāk, 533 ārsti, 1843 medicīniskie profesionāli, 13,420 pilsoņi. Ir parakstījuši šo vēstu. Un Covid kritiskāk nevar būt. Imūnsistēma, labi, konsekvences, vai ir šī lipīga slimība un pandēmija? Visi īstie normālie jautājumi, kā izplešās maskas, vai būs otrais vilnis, preventatīvi, hipokrātiskais solījums. Jā? Vakcīna. Emergency law versus human rights. Cilvēku tiesības. Tātad lūdzu nejūties izolēts, ja tu neplūsti līdz jaunam covidismam. Vai, un tad es amatpersonas vārdu ieliku iekšā, ir pareizi secināt, ka mūsu politiķi Latvijā sakarā COVID-19 ir vai nu naīvi, manipulatīvi vai apdraudēti. Vai politiķiem ir kur griezties, ja viņi tiek apdraudēti vai piekukuļoti, ieviest covidisma restrikcijas, kuras, protams, ir ienesīgas, bet ir kaitīgas sabiedrībai, valstī un katru veselībai. Vai rotaļas aizlieks? Vai iztaisīs 21. Gada jauniešu dziesasvērkus, par kaut kurā mana meita, man liekas, gribētu piedalīties, ja viņa tiek, jo tagad viņa dzīvo Latvijā, tagad grūtāk tikt, kurim jābūt labam, vai ne? Vai no tā iztaisīs kaut kādu pēdējo absurdu ar kaut kādiem testiem? Es tagad uz dūlo pamēģināšu, bet man, kā es varu attaisīt, nu es pamēģināšu. Image of farmer vaccinating a cow. I'm just guessing. Jo, reka, būs kaut kas traks.
kaut kas traks vienkārši uz dullo ielika iekšā. Nē, upsī, tur ir šitie paši kociņi. Tur ir ar, jāieliek vārds with a nasal swab. Viņiem būs nasal swab. Precision pink eye vaccination. Come on, nasal swab. Es tikai tā daru uz dullo, vai es atradīšu. Iespējams, ka tas ir it kā attīrīts no internetiņa. Ah, precision pink eye vaccination. With a swab. Tas droši vien ir jāmeklē citādi, jo šobrīd lietoju Chrome. Nē, tas ir visā rādatām. Nasal swab vaccination cow. Nu jā. Nu jā. Ok, to jāatrod citreiz. Tas ir open letter. Es pats dzīvoju 5 mēnešus valstī, kurā tika ieviesta obligāta masku valkāšana. Reglamenti bija tik absurdi, un joprojām ir, ka katrs zina, ka nesastopamies ar pandēmiju, bet ar pandēmistiem. Ne, ka sastopamies ar covidu, bet ar covidismu. Viens svarīgais solis ir neieviest obligātu masku valkāšanu Latvijā, bez kuras ir taču tik labi rezultāti Latvijā, vai ne? Un vai varat lūdzu man paziņot, kuri politiķi Latvijā velk maskas? Un to es gribētu zināt. Es gribu zināt vārdus, lūdzu miniet vārdus. Jo, ja Drostenu apsūdz, jā, ja Drostens krīt ar savu PCR testu, tad būs jāskrien prom no pandēmijas un PCR testa. Jā, bet būtu labi zināt, kuri politiķi ir vēlējuši par šo obligātās maskas valkāšanu ieviešanu Latvijā, un kuri bija pret. Tie, kuri būs bijuši par, man liekas, viņi ir vainu naīvi, manipulatīvi vai apdraudēti. Jā. Un te iet runa par, par tautas pārdzīvošanu. Šis nav sīkumiņš. Maska nav tikai maska. Pēc maskas nāk izsekošana, pēc izsekošanas nāk čipiņš. Pēc čipiņa nāk tikai adatiņa. Jā. Bet tad, ja tev nav pareizie dokumenti, tu nedrīkst izdot savu naudu. Tu nedrīkst iet iepirkties. Tu nedrīkst ceļot. Tu nedrīkst iet uz ielas. Tu esi bīstams. Tu esi inficēts. You're potentially infected person. Tas ir šausmas. Jātiek šim cauri. Šim covidismu vilnim jāizplūst. Tas nedrīkst kļūt par mūsu realitāti. Tas ir jāapstādina. Labi. Kuri politiķi cenšas citus pārliecināt, ka vilkt maskas un ka ieviest obligātas maskas ir laba ideja? Pilnīgi vienalga, ja taisa rekomendācijas. Bet obligāti. Obligāti ir cilvēktiesība pārkāpums. Un nopietnas, jo tad arī pārņem atbildību pār nāves gadījumiem. Interesanti, vai ne? Kā Latvijā var šo COVID, kultu covidismu apstādināt? Lūdzu, dalīsimies, izrunāsim. Labi. Ja jums tev šodien būtu jāvēl, teiksim, es prasīju for voting, ja vēlēšana, vai nu pavēlēt obligāto masku valkāšanu, jā vai nē, kā jūs vēlētu, un vai būtu ar mieru par jūsu pārliecību parunāties, izmainīties, domām, palasīt piedošanu studijas, kontaktēties ar ārzemju ekspertiem, vai rīkot atvērtu diskusiju ar tautu. Sirsnībā un cieņā, cerībā, Dainis V. Mihils, ministrs Latviešu ģimnāzijas 45. Izlaidums.
Man arī ir ļoti smagi, ka tādi, kas ir bijuši ministerē, it kā plus šitam līdzi. Mums ir jāsaprot pazīmes, kā valsts var nokļūt diktatūrā vai fašismu režīmā. Un nedrīkstēt iet ārā no savām mājām. Policisti, kas cilvēkiem izdauz mašīnām logu un izvelk braucēju laukā un bāž kociņas degunā, kas ir vainu tests, vai arī, protams, var kaut ko ielikt ķermi sistēmā iekšā. Nu, ir ļoti labi, ka mums ir siekaltestiņš. Ar to siekaltestiņu varbūt vispār mūsu bērnu auglību izglāba. Nevis, ka iebāž kociņu degunā. Pēdējās šausmas. Vai nevar viņiem vienkārši teikt nē? Labi. Kādas ir jūsu domas? Es biju citai personai. Kā jūs uzskatāt germ theory versus train theory vēsturi? Ja? Germ theory versus train theory vēsturi. Skatoties uz to, ka Pasteur, Louis Pasteur, izteicās, ko viņš izteica pa to, o kā Pasteurs izteicās pa germ theory īspirms viņa nādas. Pasteurs teicis, Bernard, I was wrong. Bernard was right. Yeah, the germ is nothing and the terrain is everything. Pasteur, to esot teicis. Tā ir pēdējās divās nedēļās, kad viņš bija dzīves. Labi. Ir vesels zinātniecisks un medicīnas lauks, zinātnes un medicīnas lauks, kas uzskata vīrusus par nelipīgiem eksosomiem. Ja? Ja ir. Ja. Ja ir vesels zinātnes un medicīnas lauks, kas uzskata vīrusus par nelipīgiem eksosomiem. Kā var būt, ka likumdošanas iestādes tikai izmanto vienu medicīnisko teoriju? Man pašam visvairāk palīdzējas antroposofiskā un alternatīvā medicīnisko chiropractic, ja? Un pēkši man valsts mauc virsū veselībai kaitīgu masku, kas ierobežo manu elpošanu un nevienu citu nesargā, kam dēļ. Terrain theory mums māca būt atbildīgiem par savu veselību. Mums atļauj rūpēties par saviem vecākiem un vecvecākiem, kā tas piederās bez bailēm. Mums dod iespēju nevis iespundēt mūsu mīļos aizējojošos radiniekus kaut kādās slimnīcas istabās vai pat slimnīcas augstos slimnīcas lūdzu gaitiņos bez kontakta ar saviem tuvajiem. Mums atļauj ja, par mūsu tuvajiem gādāt ar godu un cieņu. Labi, šitas ir kādam, kurš es sapratu, bija masku piekritējis. Man stāsta, ka jūs esat piekritēja masku valkāšanas pavēlēm, kam dēļ un ar kādu attaisnojumu. Vai ābolu ēšana nav labs salīdzinājums? Jūs varat domāt, ka ābolus ēst ir brīnišķīgi un veselīgi, bet ābolus ar varu spiest bērnu mutēs ir krimināla vardarbība. Tāpat kā nedrīkst nevienam pavēlēt masku vilkt sabiedriskajā transportā, laikam dēļ kaut kādai trendīgai un ienesīgai medicīniskai mānticībai. Šobrīd es varu teikt, es tiešām jūtos ļoti viens. Ja, es zinu, ka man ir skatītāji, man ir sirsniņas, man ir īkšķīši. Es iekopēju dažus sakopojumus tieši par medicīnisko personālu masku lietošanu, kas tu uzskat par nevajadzīgu. Tunevela studija ir ļoti interesanta, 91. Gadā. Operācijas ar un bez, tas ir šitie non-scrubbed operation wound infections. Ok, a general surgery team. Viņi uz pusēm vilka maskas un pusēm nevilka. Es domāju, tas bija tikai tie, kas blaku stāvēja. Nu, labi, tur šobrīd man nav, bet ja bija operācijas ar maskām, wound infection rate, infekcijas 4,
7,7%, bez maskām wound infection rate is 3,5%. Ja? Tātad pat medicīniskā laukā masku valkāšanas derību, veselību var pat tiešām apstrīdēt un ir studiju daudz, jo daudz, kas to dara. Labi, un Latvijā liks cilvēkiem vilkt maskas sabiedriskā transportā, kam dēļ un uz kāda zinātnieciska un cilvēktiesību pamata. Pateikšu arī, ka dzīvoju 5 mēnešus tā taisnība vienā valstī ar absurdiem koviristi ierobežojumiem. Es personīgi esmu piedzīvojis, kā tas sagrauj veselību, it sevišķi bērnu un veco ļaužu veselību. Es esmu ar savām acīm redzējis, kā pensionāriem galvas reiļi pārtikas veikalos, kā viņi turās pie ēku mūriem, mēģinot iet pa ielu ar maskām. To visu esmu ar savām acīm redzējis. Un tātad prasu patiešām, kā jūs varat būt par šāda veida cilvēku spīdzināšanu, un vai jūs to kā tādu uzskatiet. Arī iesaistos medicīnisko cilvēktiesību aizstāvju grupās Austrijā, esmu informēts par notikumiem, kurus medijos vēl neredz. Vakar dabūju ziņu par 4. Bērnu, kas Vācijā ir miris dēļ obligātās masku valkāšanas. Ja maskas izraisa izsitumus uz sejas, tad tu dar arī plaušās. Kas atbildēs par pleurisy dēļ masku valkāšanas Latvijā? Labāk, lai velk īsi, lai nevelk visu dienu, kurš grib būt atbildīgs. Vienam kaimiņam tēvs nokrit, viņam bija sirdstrieka, herz infarkt. Vilka masku noģība sirdstrieka slimnīcā. Vienam mana Austrijas kaimiņa tēvs. Līdzīgi kā man vienam, jā, šis no personīgam draugam, kur trešais bērns mira dēļ pošu skādes, mira. Valsts centās, tad vecākus apsūdzēt. Un šobrīd dēļ krimināla procesiem viņiem liedz izteikties. Tas kā Vācijā izskatās. Kā lūdzu var nodrošināt, ka Latvijā neizplešās covidisma normas, neizplešās distancēšanās, neizplešās sabiedrisku vietu pārbūve ar jocīgiem šitiem plexiglās būrīšiem. Jā, tur vai mēs nevaram piemēram taisīt iniciatīvu, ka tur taisīt vienu swabi paņem klīnieksīti, bet tur medicinisko es nezinu, kā to sauc. Tūh. Man te ir tikai ziedlapiņa, bet paņem tādu un noslauka, jā, un aizsūt uz analīzi pie katra maksima, pie kafenīcām, jo tas, kas viņiem tur ir iekšpusē, jā, tu kā tas būs veselīgāks, nekā vienkārši tīrais gaisa. Poda puķīts vaiga, svaigu gaisu vaiga, izveidināt telpas vaiga, Dieva kārtību vajag, tīru grīdu vajag, jā, to gan. Labi, tātad vecākiem liedz izteikties, lai gan iet runa par nāves gadījumiem, un, okay. Kā lūdzu var nodrošināt, ka Latvijā neizplešās un neizplatīsies covidisma normas, distancēšanās, sabiedriska vietu pārbūve, biznesa pārbūves arī masku valkāšana un izsakošana. Un kā latviešu tauta tādu slogu vispār varētu izturēt, ja covidismas turpinājas? Vai rotaļas būs aizliegtas? Jā. Bērniem lūdzu ieskaidro, ka viņi ir tik toksiski, ka viņi pat nedrīkst būt savu vecvecāku klātbūtnē, jo tā klātbūtne varētu viņu mīļos vecvecākus nogalināt. Vai jūs to uzskatāt par veselīgu pārliecību, kuru iedzīt bērnu dvēselītēs? Jo šitas ir psihoterapijas pret bērniem. Bērniem ieskaidros, ka viņi apdraud savu vecvecāku veselību. Tam būs
sekas. Un es ceru, ka tiem, kas cenšas to psihoterori ieviest, ka viņiem būs sekas. Un ka tie bērni tiks saudzēti. Labi, sniedzos pie jums pēc padomu, jo liela daļa no mana dzīves mērķi ir nodrošināt mūsu mazmaz bērnu paudzes labklājību. Sirsnīgi Dainis, V latviski, nu, man ir tāds V, Mihelis. Aicinu jūs dalīties ar šo video, izmainīties domās un nevis, ka es nesaliedējos tautas veselības labā. Nē, lai mēs varētu būt veseli. Es masku nevilkšu. Jā. Germ theory ir arī virologi lūdzu, kas saka, ka mums vajag to izmaiņu un mums tie mikropatogēni ir vajadzīgi no viens otra. Jā. Tikām pirmam vilnim tik labi cauri bez. Un vai kāds var man pārliecināt, ka tas nav dēļ tā, ka maskas nevilka, ka vilnis Latvijā bija tik maigs. Labi, mīļie Facebook skatītāji, es arī man ļoti, ļoti smaga sirds, jo es cerēju Latvijas politiku ietekmēt tā, ka nekad neieviestu obligātu masku valkāšanu Latvijā. Un es vienkārši neticu, ka tam ir darīts līdzi. Tas ir ļoti smags pārdzīvojums, ka cilvēki ir valsts amata līmenī. Viņi ir politikā, ir viņu atbildība tautu sargāt tieši no šitādām rīcībām. Ir iespējams, ka ja nedarīja šitā draudu kaut kas vēl sliktāks, es nezinu īsti, kas tas varētu būt. Bet gaidīšu izmaiņu, paldies par sirsniņām, paldies par īkšķīšiem, un es ceru, ka arī dalīsies ar šito video, un es arī lūkšu Dieviņam, lai mūsu tautai būtu labi. Paldies par jūsu laiku un uzmanību.